Radio SVH rīta šovs. Tik, tik, tik. Tavs pozitīvo emociju kāpinātājs. Ai, ļoti daudzās ģimenēs Ziemassvētki nav iedomājami bez pasākumiem, kuros uzstājas vai skan kora balsis izpildītās dziesmas. Un mums rīta šovā tik arī šodien ciemos Ints Tatarauskis un jauniešu kora balsis dalībnieku. Labrīt! Labrīt! Mēs ļoti gribam uzreiz sadzirdēt jūsu balsis un tās izbaudīt. Un pēc tam arī runāsim par koncertiem, kas būs gaidām jau 22. 23. decembrī. Bet šobrīd lūdzu. Atlidoja ziemas pasta balodis, tai vēstulē ir vēsums viss un maigums viss. Atlidoja ziemas pasta balodis, tai vēstulē ir vēsums viss un maigums viss. Vai tu esi īstais adresāts? Vai tu nebaidies ar saviem karstiem pirkstiem, skarties gaistošajiem burtiem klāt? Vai tu esi īstais adresāts? Vai tu nebaidies ar saviem karstiem pirkstiem, skarties gaistošajiem burtiem klāt? Atnāks un prasīs, vai patika vēstulē manā. Ziemā acīs tev lasīs, vasaras gaidīšanu. Skaisti, paldies jums, nu tiešām maģiski. Nu brīnišķīgi, Nu klau, Jā, ko mēs dzirdējām tikko, kas? Mēs pirmkārt dzirdējām jauniešu kora balsis mazu sastāviņu, solo dziedāja Emilija Rūta Ozoliņa un Māris Steinbergs, un tā bija Valta Pūces mūzika, nepilnā, ja var teikt, sastāvā, jo tur vēl vajadzētu būt dažiem instrumentiem klāt. Bet to arī dzirdēt mūsu koncertos un ar Ramans aizpriec vārtiem, jo mēs šogad nolēmām, ka Ziemassvētkos dziedāsim to, kas ir ar Ramans vārdiem. Cik skaisti pieminot rakstnieci, jo tieši šogad viņi devās mūžībā. Tāda mums tā doma arī bija, ka mēs gribam nodziedāt viņas vārdus. Ai, jūs esat ārkārtīgi sirsnīgi. Bet par to tradīciju, es jau ieminēju sākumā, ka ļoti daudzās ģimenēs Rīgā ik gadu ir tradīcija doties uz jauniešu kora balsis, koncertiem. Kā tev pašam ir ar šo tradīciju? Jo es pieņemu, ka tu esi vienīgais, kas ir saglabājies no visus tos 27 gadus. Tad beidzot, kāds to ir pamanījis. jā, tā arī ir. Un, nu, zin kā, tas sākās ļoti pavisam netīšām. Mēs izdomājam, ka mēs gribam koncertu, kurš ir divās daļās noteikti, un tāpēc vienmēr viņi arī ir divās, un koncerts sākas 24. 11. Vakarā, un tad ir Ziemassvētki 25. jau no rīta, tā kā it kā. Tā tāda mums bija tā pirmā sākuma ideja, un tā ir tiešām dzīva, man liekas, šī mūsu visi ilgākā tradīcija. Mums ir daudz tādas tradicionāli koncerts un idejas, un, nu, zin kā ir tā, ka mēs gaidām ar nepacītību svētkus, bet man vienmēr ir tādas zināmas galvas sāpes, jo visu laiku jāizdomā kaut kas jauns. Protams. Jo nevar jau atkārtoties gan idejiski, gan saturiski, un arvien vairāk es esmu priecīgs, ka koristi iesaistās un iesaka un saka, ko viņi grib dziedāt svētkos, un tad mums sanāk tādas foršas kopdara programmas, jo tā ir, ka bieži jau tev pašam jāģenerē, kas nu būs. Es esmu noguris pozitīvā ziņā no tā, un es esmu priecīgs, ka ir daudz jauniešu, kas klausās daudz kormūziku, un viņiem ir viedoklis, un viņi zina, ko viņi grib dziedāt. Nu jā, bet ir arī tās, tie korāļi un tās klasiskās dziesmas, ko Ziemassvētkos mēs alkstam dzirdēt vēl un vēl, atkal un atkal dziedāt līdzi. Tās jau arī neizbēgam jāiekļaut programmā, vai ne? Tās ir atkal vēl viena, tā ir vēl viena tradīcija un tāds visiem jau pierast lieta. Uz mūsu Ziemassvētku koncertiem nevar atnākt tikai klausīties. Tev ir jānāk un ir skaidrs, ka tu dziedās.
Jo tā doma arī bija tāda daudziem, zin kā, tu varbūt gribi dziedāt mājās, bet tev pārējie nedzied. Nu, ko tu tur viens dziedāsi? Un tad tev ir iespēja atnākt uz mūsu koncertu, un koncertu otrajā daļā beigās vienmēr ir Ziemassvētku dziesmas, ko mēs dziedam visu kopā ar visiem klausītājiem. Tā arī ir forša tradīcija, kas sākās netīšām, bet ir izvērtusies pa ļoti tādu pierastu lietu. Mēs pat bijām, zin kā, tā bija tā pauzītiem Ziemassvētku koncertiem, tad atkal tas varbūt nu, nedaudz līmenis ir atkritis, jo to dziedāšanas muskuli jau var trenēt vajag regulāri. Tad mums pat ir bijis tā, ka mēs uz sienas laidām notis daudzbalsīgi. Oh. Un klausītāji dzied balsīs, ja? Nu, ļoti daudz klausītāji arī ir no balsīm, bet tā ir tāda arī forša lieta. Nu, kaut kad atkal tagad, nu, paies pāris gadi, tad atkal sāksim dziedāt daudzbalsīgi arī Ziemassvētku koncertos ar klausītājiem kopā. Nu, profesionāļi, kad satiekās, tad jā, izdziedēties, kā jums ar toleranci pret tiem, kas iemaldās tur tādi, kuriem lācis uz ausīm gulējas un kas nevar trāpīt notīs, jo es atceros no arī bērnības, mēs braucām uz Garkalnas baznīcas Ziemassvētkos, un tā, kad tētis sāka dziedāt līdzi, ka viņš bija sajūtis, nu, ka nu, arī gribās, nu, pilnīgi visi pagriezās un pastījās, kurš tieši tagad tur dzied. Tas nozīmē, viņam ir laba, skanīga balss. Jā, jā, jā. Bet... Nu, es uzskatu, ka nav neviens, kas nevar nodziedāt, visi var nodziedāt. Un mēs parasti arī tajos korāļos, kad dziedam, mēs cenšamies dziedāt mazāk. Lai visi var tiešām, jo tad, ja tev kāds skaļi dzied blakām, tad tev liekas, nu es jau laikam nevar. Bet tā, ka tu jūti, ka man tagad jādzied, ka saņemās, tad var nodziedāt jebkurš. Jebkurš var nodziedāt, līdz ar to nekautrējieties. 22. 23. Decembris pulksten 20.30 un 25. decembris pulksten 23.00 Rīgas Svētās Marijas Magdalēnas baznīcā. Tātad ar koncertu programmu Es paliku. Jūs būsiet. Vai ir kaut kas vēl, kā mums sagatavoties šim, ko tu gribi ieskicēt, kas ir tas no repertuāra, vai es saprotu, ka būs arī piparkūku dalīšanās? Tur. Jā, tāds. Mums bija jau kolosāli Kā es viņu nosaucu, balsu Ziemassvētku kūre. Mēs bijām jaunajā kafijas vietā uz kopīgu piparkūku cepšanu. Tā kā piparkūks vienmēr ir, un tās ir pašu koristu ceptas. Tad tā šoreiz arī varēs saņemt. Nodurt tie skatieni pārējiem šobrīd tiešām paši cepi. Šeit ir klātesošie, viss arī bija gandrīz vai. Daži tie, kas netika, tie mājās saceps. Ir tā, ka mums ir... Koncerti ir bezmaksas, un es tikko uzzināju, pirms mēs nācām šeit, ka tie bezmaksas ielūgumi visi ir izņemti. Un tad man visu laiku prasa, nu kā tad ir, vai tur kā, nu, zin kā, šatad, ja tu esi laicīgi izņēmis ielūgumu, šatad tu netiec. Tā kā, nu jā. Var atnākt, ja būs vieta, mēs ielaidīsim, bet ja nebūs, tad piedodiet, nu, baznīcai tik vietas, cik tās ir. Vēdlodziņu atstājiet nu, vaļā. Tā starp citu mēs esam darījuši, ka mēs esam translējuši ārā un pat es ugunskuru vietu taisījuši, bet šeit nesnāks, tas bija pie anglikāņu baznīca to vieglāk uztaisīt. Taisnīgi. Šeit mēs vecrīgā uz ielas, mēs to nevarēsim izdarīt. Tā kā mums ir jauna vieta, kas šogad, man liekas, ir ārkārtīgi tāda populāra Ziemassvētku koncertiem, un man liekas, ārkārtīgi skaists dievnoms. Un programma, jā, tāpat arī būs. Pirmajā daļā mēs dziedāsim vairāk tā kā adventu mūziku, to gaidīšanas. Sajūtu mēģināsim notvert, un otrajā daļā būs Valta Pūces cikla, gadalaiku dziesmas tieši ziemas daļa, ziemas ceļā, Ramans aizpurietas vārdiem un skaistiem instrumentu solo, tā kā man liekas būs ļoti gaišs, bet tāpat laikā tomēr vairāk pārdomu šis mūsu koncertas, tā noskaņa drīzāk būs varbūt tāda, bet... Jā, nu es ar nepacietību gaidu gan koncerts, gan arī klausītājs. Es arī gribu palūkt kādu no balsīm, lūdzu pie mikrofona uz nelielu mazliet, viņu gribu pajautāt, kāds varbūt var atnāk. Emīlija atnāks, jā? Es gribēju bišķi inicijot vienmēr ir tāds ļoti harizmātisks un tā, bet godīgi pasaki. Godīgi. Pirms svētkiem. Es iziešu. Nu, cik jums pašiem ir tā sajūta, ka gribās, jo, padomā, darbiņi visādi pašiem droši vien ir kaut kādas varbūt sesijas. Tagad viņas aicina piparkūkus cept. Tā jums uz to baznīcu jāveņķilējās tajos svētkos priekšvakarā. Nu, cik pašiem tā deksme uz to ir? Nu, man Ziemassvētku koncerta balsīs ir viens no tādiem īpašākajiem notikumiem korī, un es zinu, ka daudziem citiem koristiem arī tā ir. Jo, nu, tā ir tāda kopības sajūta, un to es tiešām gaidu, un ir grūti, bet tas ir to vērts. Bet pagaidi, tu teici, ka tu atnāci uz balsīm tieši do Ziemassvētku koncerta pareizi? Jā. Tā bija, jā. Kādreiz biji vienkārši nokļuvis šajā koncertā? Es biju kaut kad ļoti agri bērnībā bijusi, un tad es biju vēlāk, un es domāju, ka būtu forši arī dziedāt balsīs.
Cik skaisti. Vai patiesi ir stereotips, ka koristi Ziemassvētkos pie eglītēm tikai un vienīgi dzied? Nu, tas ir absolūti nepatiesi, vismaz manā gadījumā, jo es lieku dziedāt citiem. Šī klasika vienmēr paprast, nu uzdzied, bernība arī uzdzied kaut ko, es prasu, kas tu esi zobārs, nu palabo kādu zobu. Palabo blāvus. Ko? Nu, kāpēc ne? Ko nepalod pie eglītes zobars, ko jā. Nu, forši, viņa draugi, balsis.lv, tur varat sekot līdz gaidāmajiem notikumiem un arī atbalstīt jauniešu koru balsis. Vairāk par koncertiem tur nav ko diži uzzināt, jo ielūgumu vairs nav. Vai ne? Paldies, ka atnācāt pastāstīt. Bet nu, tātad tie, kas tāpat kaut kur tur tūlumā būsiet, ja nu gadījumā kāds tiešām neierodas, tad jūs noteikti laidīs iekšā, tā ka skatieties paši. Vai ir vēl kaut kas noslēgumā, ko jūs vēlaties pateikt? Ir jau noslēgums? Ir. Nē, paldies, paldies SVH par uzaicinājumu. Vienmēr prieks pie jums atnākt ciemos. Nu, mēs taču ģimeni. Tādā rīta, smukā, priecīgā atmosfērā. Nu, gribas novēlēt, lai tā gaisma, kas tuliņ jau būs saugriežu, kas mums ir tuliņ 22. jau šo nedēļu jau. Kā saka, principā pavasārs sāka šo nedēļu, kā novēlu visiem, lai tas ir gaismas pilns un daudz priecīgāks nākamais gads kā šis. Paldies, tūlīt mēs dzirdēsim, piedodiet par izrunu, Veni, Veni, Emanuel. Vai ir kaut kāds komentārs par šo? Ak, nāc, Dievs pie mums, tas ir no mūsu diezgan senā ieraksta Ziemassvētku. Un ļoti interesanti, ka šī programma, tieši kādu mēs salikām tajā ierakstā, ir ļoti populāra. Katru gadu zvana kāds un prasa, vai mēs varam tieši tādā programmas secībā atskaņot koncertu, kā jums ir šis ieraksts. Jo daudzās valstīs saprot, ka arī salikt smuki programmu tomēr prasa kaut kādu zināmu smadzeni. Tā kā šis ir no tā ieraksts, mums ļoti mīļš, un tā ir Jāņa Lūsēna apdara. Ak, nāc, Dievs pie mums. Nu, latīņu mēlē šī versija. Paldies!